Muzeja misija ir uzrunājusi Latvijas patriotus un latviešu organizācijas visā pasaulē. 28 gadus muzejs ir pastāvējis un attīstījies, pateicoties lielajam ziedotāju atbalstam. Ziedotāju dāsnums muzeja ir darījis stipru un atpazīstamu 21. Gadsimtā ieejot. Šodien lielā pateicībā visiem ziedotājiem ievietojam piemiņas kapsulu Latvijas okupācijas muzeja vestibīla grīdā. Tā ir pateicība par lielo kopdarbu. Kapsula ies no rokas rokā. Visi varēsim. Jā, mēs sarullēsim. Man nekad tā, mīļu. Var teikt vēlējumus, var likt lūdzu. Es gribu iemest pirmo ziedojumu šajā urnā. Tas ir pēdējais Latvijas lats un pirmais pēc nomināla 1,42 €. Un es ceru, ka tie, kas viņu atradīs, varēs aiziet vēl vienu uz Latvijas banku un dabūt 1,42 €. Sirsnīgi apsveicu lielos darba darītājus. Jūs esat brīnišķīgi. Ar ziņu pateicību visiem ziedotājiem, bet vispirms muzeja dibinātājiem. Jo ja viņi nebūtu uzdrošinājušies muzeju nodibināt, mēs te nebūtu. Man ir tas gods kopā ar Riķotu. Būt šeit kā tiem, kas bija to 11 dibinātāju pulciņā. Un mēs šo kapsulu liekam zemē par atgādinājumu, kas notika. Tai laikā, kad mēs bijām okupēti, lai arī vienmēr tie, kas pēc mums šo zemi staigāt, atcerētos. Pēc tik skaistiem vārdiem var tikai pievienoties un no visas sirds pateikties dibinātājiem, visiem darba kūķiem, atbalstītājiem. No sirds novēlam jums turpināt darbu, mēs sūtam labas domas, mēs arī turpināsim atbalstīt un sadarboties arī nākotnē. Paldies! Mīļš, paldies pirmā vārdā visiem muzeja darbiniekiem, entuziastiem un dibinātājiem, protams. Tas ir unikāls gadījums Latvijas vēsturē. Nav tādā projekta, kas darbotos ar ziedojumiem tik fantastiski darbīgi. Tas ir neticami vienkārši. Tas ir unikāls gadījums. Cilvēki mums uzticās. Jā.